Labrīt jums šajā pirmdienas rītā. Mēs turpinām šodien mūsu pārdomas par Dieva svētajiem bausļiem. Šodienas ir septītais bauslis, tev nebūs sakt. Mārtiņš Luters raksta, mums būs Dieva bīties un mīlēt, ka savu tuvāku naudu vai mantu neņemam, nedz ar viltotu preci vai netaisnu rīcību iegūstam, bet viņa mantu un maizi viņam palīdzam vairot un sargāt. Tev nebūs zagt. Dievs nosauca Sātanu par zagli. Jēzus teica, ka zaglis nāk vienīgi, lai zagtu, nokautu, nomaitātu, bet ka viņš ir nācis, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība. Visa veida viltība, visa zagšana, tas nav no Dieva, tas ir no velna, un mums būs izvairīties no tā. Mums kā Dieva bērniem nav jāiegūst mantu caur viltu. Ja mēs liksim Dievu un viņa valstī pirmā vietā, viņš gādās par mums. Jēzus teica, meklē vispirms Dieva valstī, viņa taisnību. Visas lietas jums taps piemestas. Apostols Pāvils teica, mans Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības, Kristu Jēzu mūsu kungā. Tātad, ja mēs dzīvojam Dievā, mums ir šie apsolījumi, ka Dievs gādās par visām mūsu vajadzībām. Un tādēļ mums vajag vienmēr būt godīgiem visā savā rīcībā un nemēģināt kaut ko vairāk iegūt caur viltu. Palas Zalaman pamācības grāmatu, tu redzēsi, kad atkal un atkal viņš atgādina, ka Dievs necieš viltotas svaras, ka cilvēks izmanto otru. Man ļoti patīk, ko Mārtiņš Luters dara ar šo izskaidrojumu arī. Viņš pasaka, ka netik vien mums nebūs sakt, bet viņš pieliek vēl pozitīvo, ka mums būs palīdzēt savam tuviniekam, lai viņš var iegūt vēl vairāk mantu. Ieklausīsimies vēlreiz. Mums būs Dieva bīties un mīlēt, ka savu tuvāku naudu vai mantu neņemam, nedz ar viltotu preci vai netaisnu rīcību iegūstam, bet viņa mantu un maizi viņam palīdzam vairot un sargāt. Tā kā ne tikai to negatīvo mums nebūs zagt, bet mums arī būs atbalstīt un palīdzēt arī mūsu tuvākam, lai viņam iet labāk ar viņa lietam. Tā kā lūksim, lai Dievs palīdz mums vienmēr būt taisnīgiem visā savā rīcībā, un tādā veidā mēs atspoguļojam taisnu un patiesu Dievu, kam mēs dzīvojam, kam mēs kalpojam, un nesam godu vienmēr mūsu tēvam. Izlūksimies tagad viņa svētību pār šo dienu. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko Tu esi dāvājis, par jaunu iespēju atkal ar Tevi staigāt. Mēs lūdzam, Kungs, lai šodien Tava gaisma atspīd pār mums un tad starot caur mums. Lai visu, kur mēs ejam, Kungs, mēs nestu Tavu gaismu un Tavu patiesību. Palīdz mums būt patiesiem visā mūsu rīcībā. Neļauj mums nekad iekrist kārdināšanā, kaut ko viltot, kaut ko iegūt, kaut ko nozagt, bet lai mēs vienmēr būtu taisni. Jo tādā veidā, Kungs, mēs nesam godu Tev. Palīdz mums visās lietās vienmēr. Mēs sevi nododam no jauna Tavās rokās. Un mēs lūdzam, Kungs, lai Tu mūs ņem pie rokas, lai Tu mūs vadi. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tev mieru. Mēs izlūdzamies Tev svētību pār šo dienu, pār mūsu zemi, pār mūsu pasauli. Mēs aizlūdzam par slimājiem un tādī daudz. Uzliet savu dziedinošo roku, stiprini, mieri un palīdz. Mēs aizlūdzam, Kungs, par tiem, kas ir sērās, kas ir niziņā, kas ir bailēs. Par kādu, kas Tevi vēl nepazīst, lai šodien būtu tā diena, kad sirds atveras Tev. Mēs lūdzam par mūsu bērniem un mazbērniem un mazmazbērniem. Aizlūdzam, Kungs, par visiem mūsu mīļajiem tuvu un tālu. Paceļam mūsu māsu un brāļu ticībā Tavā priekšā. Un lūdzam, Kungs, lai Tu palīdz mums būt vienotiem Tevī. Mēs visu nododam Tev, zinādām, ka Tavas rokas ir labas rokas. Un mēs pateicamies Tev, ka Tu gādā par mums. Un ka mēs zinām, ka visas mūsu vajadzības tiks apmierinātas Kristu Jēzu. Paldies par to. Paldies, ka Tu esi labs Tēvs, kas mīl savus bērnus. Mēs gribam vairāk Tevi mīlēt. Vairo mūsu ticību, vairo mūsu mīlestību. Un tagad, Kungs, uzklaus, ka mēs kopā lūdzam svēto lūkšanu mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds.
lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Tev pieder valstības, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai Dieva miers ir jums, lai svētīgi šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, cerībā tas būs ar Dieva palīgu atkal rītdien.